Ko? Man jāsāk. Nu tev jāsāk, jā. Čau, es esmu Gatas Tropics, un es esmu ietekmīgākais Latvijas SEO speciālists Latvijā. Nē, labākais patiesībā tas bija tā. Un jūs skatāties Sandekļa jau pa šovu... Kādu? Čaulā TV! Vau! Tas ir tāds nosaukums. Un šajā raidījumā būs ļoti niknas sarunas par Twitterī. Par seksu. Par seksu Twitterī. Un vispār par internetu kopumā, jā, un arī, protams, par SEO. Un tas viss, Sanda Kijopa šovā, Čaulā TV, yes, skatieties mūs katru ceturtdienu, pulkstens 20:00.